Patiesa prieks. Bībele saka, ka patiesa prieks ir prieks tajā kungā. Un Bībele saka, esiet priecīgi vienu mēru un lūdziet bez mitēšanās Dievu. 1. Tesaloniķiešiem 5:16. Un vēl Bībele saka, priecājieties iekšā kunga vienmēr. Es vēlreiz teikšu, priecājieties. Filipiešiem 4:4. Tātad, lai mums vienmēr būtu prieks, es sapratu, mums ir arī jālūdz Dievs, jābūt attiecības ar Dievu. Tad, kad mums būs attiecības ar Dievu, tad, kad mēs lasīsim Bībeli, lūksim Dievu, tad Dievs mums dos to prieku, jo īstenībā Dievs dod prieku. Prieks ir gara auglis. Un cilvēkam prieku dod Dievs. Ziniet, ka Dievs dod prieku. Tu bez Dieva prieku nevar dabūt. Tas prieks, kas nav no Dieva, tas ziniet, kas no ko tas prieks ir. Redzēju, no ko tas prieks ir. Un tas prieks nebūs foršs. Un tas prieks tas būs īslaicīgs prieks arī. Bet Dieva prieks, tas ir kaut kas cits, kas ko Dievs dod. Tas ir tāds prieks, kas tev iekšā tev tas prieks. Tu varbūt tas nestaigās tur, tāds smaidīts, bet tev tas būs iekšā tas prieks. Tevī tas prieks būs. Tas ir gara augurs. Un tas prieks nav atkarīgs no apstākļiem. Saprot, nav atkarīgs no apstākļiem. Saprot, ka tas prieks ir no Dieva, tad tu vienalga arī bēd laikā esi iekšā tāds priecīgs. Jo tas prieks, kas ir no pasaules, tas ir miesīgs prieks. Tas ir miesīgs prieks un tas pāriet. Apustuls Pāvils arī saka, kā noskumuši, bet vienmēr priecīgi. Arī tad, kad mums ir kaut kāds bēdas un skumjas, mums iemācās būt priecīgiem. 2. Korintiešiem 6:10 rakstīts. Kā noskumuši, bet vienmēr priecīgi. Un 2. Korintiešiem 7:4 rakstīts. Es esmu ļoti iepriecināts, neraugoties uz visām mūsu bēdām. Mans prieks ir ļoti liels. Pat neraugoties uz bēdām, mans prieks ir ļoti liels. Māka priecāties, kad ir bēdas. Iekšā priecāties. Priecāties par to, ka tu esi ar Dievu, ka tu esi ar to kungu. Jo Pāvils saka, priecājieties iekšā kunga vienmēr, es vēlreiz jums teikšu, priecājieties. Tas ir Bībelē rakstīts. Viņš mūs māca. Un ja cilvēks ir neticīgs, viņš nespēja priecāties iekšā kunga, viņš nespēja. Viņa prieks ir atkarīgs no laicīgiem apstākļiem, saprotiet? Bet ticīgam cilvēkam ir prieks arī pārbaudījumos. Visos pārbaudījumos viņam ir jāsaprot, ka viņam ir jāpriecājas. Un ārējie apstākļi nevar nekā ietekmēt ticīgo sirds. Ziniet, kā ir, kā Bībele mūs māca. Kamēr mēs dzīvojam miesā, mēs jūtam sāpes, pareizi bieži vien un kaut kāds iekšējs sāpes, kaut kāds nepatikšanas. Bet lasam, ko saka Bībele. Asafs atzīstas. Tas ir 73. Salmā. Aiks, zini 73. salmu? Jā. Asafs atzīstas. Tas ir Asafs dziesma, Asafs salms. Un tu rakstīs 21. pantā. Ja mana sirds tomēr vēl vairāk sarmuktinātos un savā iekšā es sajustu sašutumu, tad es būtu galīgs nejēga un nezinātu nekā, un es būtu kā bezprāta kustums tavā priekšā.
Cipa salmas 73, 21, 22. Saprotu, cik dzīvši viņa prieka avots. Viņš piebilst 23. Punktā, pantā. Bet pie tevis es palieku vienmēr, jūs saka, Dievam. Bet pie tevis es palieku vienmēr, tu mani turi pie manas labās rokas. Tu mani ved pie sava prāta un beidzot mani uzņēmsi godībā. Kad tu esi mans, tad man nevajag ne debesis, ne zemes. Iepšu man arī pamirtu miesa un sirds, taču tu, Dievs, esi mans patvērums un mana daļa mūžīga. Tā, tas ir teiks par ticīgu cilvēku sirdi, saproti? Ticīgs cilvēks saprot, ka viņš būs mūžībā kopā ar Dievu, neskatoties uz visiem tiem apstākļiem, neskatoties, kad arī tu varbūt ir brīžiem liecies noskums, tev jāsaprot, ka tevi Dievs ir pieņēmis, ka tu esi Dieva bērns un tev ir jāpriecēs Dievā, tenī kungā. Jo neticīgs cilvēks nespēja priecāties tai kungā, nespēja priecāties. Ziniet, ka tās visas prieks, ko, nu, pie, nu, ko mēs miesīgi saņemam par kaut kādiem, par, piemēram, par drēbēm labām, ka tu nopirci ar kaut kādu mašīnu, piemēram, nopirci cilvēks, vai kaut kāds prieks viņam par kaut kādām lietām, tas ir īslaicīgs, saprot, tas ir īslaicīgs. Laicīgi tikai. Bet tas prieks, kas ir no Dieva, tas ir mūžīgs, tas ir, protams, mūžīgs. Tas ir tavā sirdī, jo... Bībelē arī saka, nemīliet pasauli, nec to, kas ir pasaulē. Ja kāds mīl pasauli, tad viņā nav tēva mīlestības. Jo viss, kas ir pasaulē, miesas kārība, acu kārība un dzīves lepnība, tas nav no tēva, bet ir no pasaules. Pasaule iznīks un viņa kārība, bet kas dara Dievu prātu, paliek mūžīgi. 1. Jāņa 2. 15. 17. Viss, kas ir no Dieva, tas ir mūžīgs. Viss tās lietiņas, kas ir zemes lietas, tas viss iznīgs. Tu papriecēs, no rīta pamosies, un tas prieks nav meklē atkal kaut kur prieks citur. Nekad tev nebūs tas prieks tagad. Bet ja tev būs no Dieva prieks, tas ir mūžīgi. Jo neticīgam īstenībā nemaz nav iemeslu priecāties. Tā ir nožēlojama muļķība, kā pasaules bērns dzīvo vienos priekos. Jo viņš zina, kāpēc. Viņš atrodas zemes varenā Dieva dusmā. Ja tu neesi ar Dievu, Dievs ir dusmīgs par tiem cilvēkiem, ziniet? Jo visi tie pasaulīgie prieki viņam nepatīk Dievam, saproti? Viss tās izklājēdes, viss tie, ziniet, ka... Jo tie cilvēki iet pretī mūžīgai nāvēji, saproti? Tie cilvēki, kas nav ar Dievu, viņi iet uz elli, viņi iet pazušanā, Bībele saka. Par ko viņiem priecāties, ja viņi iet uz nāvu, uz elu? Par ko tu priecāties? Neviens apustils Bībelē nepamudina uz prieku šādas nelaimīgas dvēseles. Tur ir sacīts, klausieties, kas tur rakstīts, Jēkab 5.1 rakstīts, raudiet un vaimanājiet par tām nelaimēm, kas jums nāk virsū. Viņš saka neticīgā. Zini, kāds viņiem gals sagaida? Varbūt šodien viņi, o, laurā, tur kaut kā tur priecēs par kaut kādām tur ārišķīgām lietām. Ka viņi tur māja kaut kāda liela, kas, nu, kaut kāda, o, cik priecīgi. Bet tu zini, kādas galas beigās viņas sagaida. Viņiem nepadomā par to. Bet Bībele mums saka, esiet priecīgi vienu mēru un lūdziet bez mitēšanās Dievu. Es saprotu, lai tu būtu priecīgs, tev jālūdz ir Dievs. Tev būtu attiecībām ar Dievu. Esi tā izmēģinājis kādu laiku un nelūdz Dievu, nav man attiecības, un Dievu es palieku bēdīgs. Man es slikti jūtos. Un tad, kad es palūdzu Dievu, kas pavadu laiku ar Dievu, palas bija man sākās prieks celties iekšā. Prieks. Es pat divkalpam, es daudz reizi ir piedzīvojis ļoti lielu prieku. Man ir bijis tā, ka es braucu no divkalpa mājās, tāds prieks man ir. Es iekāpu tramvajā, braucu, smieties gribas no to svaidījumu, no Dieva spēku, no Dieva klātbūtu. Cilvēki domā, ka es kaut kādu sapīpēju zālīti. Es priecājos Dievā. Man ir bijis tā vairākas reizes. Tas ir, kad tu no Dieva saņem prieku, no svaidījums. Tas ir Dieva spēks, ka nāk. Dieva klātbūtnē ir prieks, īsts prieks Dieva klātbūtnē. Un tie cilvēki, kas bez Dieva, viņi jau nezin, to nav piedzīvoši, nesaprot. Bet tas ir prieks daudz lielāks par visām narkotikām, par visiem šiem alkoholiem, par visām tām lietām, par visām šiem izklaidēm, par visu.
desmitkārt lielāks. Es jau Lietuvais visu to es zinu. Tas ir pavisam cits prieks. Tas ir iekšā tev, tas nāk. Nu, tur nevajag nekādas kaut kādu uzbudinošu vielas, nekas tas ir no iekšas, no Dieva. Dievs jau ir prieka avots. Dievs jau dod to prieku. Viņš runā, tie apustuļi īstenībā, par ko mēs tad, ko es šodien sludinu, viņi runā par tiem cilvēkiem, kas ir atzimuši no Dieva gara, kas ir kopā ar visvareno Dievu. Tas rakstītis, ko es lasīju sākumā, tas ir par tiem cilvēkiem, kas ir kopā ar visvareno Dievu, kas ir piedzimuši no augšanas. Viņiem ir iemesls priecāties, saprot? Tiem cilvēkiem iemesls priecāties. Viņiem iemesls līksmoties. Kaut arī viņiem bēdas kaut kādas ar pasaulē, varbūt nu, kaut kādas nelaimes, viņiem ir iemesls priecāties, jo viņi ir svētīti, svētīgi. Kaut arī viņi nevienmēr ir priecīgi, viņiem jāpriecājas, jāpriecājas. Tas ir tā kā māksla gandrīz. Priecāties arī māksla, ja mācās priecāties cilvēkam arī. Jo es domāju, ka neviens kristietis pilnībā nav apguvis mākslu priecāties. Priecāties arī jāmāk. Jāpieņem sevi, ka tu esi priecīgs. Jo sajūtas zūd un mainās. Saprot, sajūtas, jūtas mainās. Kā laika apstākļi mainās vispārējais. Tev ir labas sajūtas, tad nav. Tu gaidi, tu visu laiku uz sajūtām vadīsies, tev nebūs tāds prieks no Dieva. Saprot, bet mums ir jāpieņem lēmums priecāties kā svētītam cilvēkam. Vienmēr mums jābūt iemeslam, kādu iemeslu, par ko priecāties. Jo Jēkaba 5.11 rakstīts, draugi, mēs teicam svētīgus tos, kas ir izcietuši. Mums var būt kādas grūtības, bet mēs viņus izciešam, tās grūtības, un priecājamies. Par to, ka mums bija grūtības, par tādu grūtībām priecājamies. Jo tas prieks ir dziļāks nekā sajūtas, nekā tās sajūtas. Jo cilvēki meklē prieku, ko tas jūtās, sajūtās. Bet tas, viņš jau mainās pareiz tas sajūtas. Nav tā, ka mainās visu laiku sajūtas, jūtas. Aigi, nav tā. Bet tev vienmēr es esmu priecīgs, es esmu priecīgs. Tā ir tava atziņa, tas ir ticības prieks, ticības prieks. Ja, pat ja tu nejūti nekādu īpašu prieku, Es joprojām saku, es esmu priecīgs tajā kungā. Es esmu priecīgs tajā kungā. Kas ir mans draugs, mans dārgums, kas ir svarīgāks par visu pārējo. Viņš ir svarīgāks par visu, kas šeit ir. Viņš ir viss radītājs. Viņš mūs aizved uz debesīm, uz mūžīgo dzīvību. Viņš ir kopā ar mums, viņš dzīvo mūsos. Kāpēc mēs nevaram priecāt? Mums ir jāpriecājās, saprot? Jo kristietim jābūt vienmēr tad priekam. Jo apustulis Pāvils mums pamudina. Esiet priecīgi vienmēr. Un viņš arī mīl iemeslu, kāpēc mums jābūt priecīgi. Esiet priecīgi vienmēr iekštā kunga, iekš Dieva. Viņš arī greizsirdīgs Dievs. Ja tu priecāsies vairāk par citām lietām nekā par Dievu, viņš arī dusmosies, ne jau tā dusmosies, bet viņam gribas, lai mēs priecējamies iekš tā kunga, lai mēs meklējam prieku Dievā svētajā garā, kas dzīvo svētajā garā. Cilvēkam ir prieks tad, kad tu dzīvo svētajā garā, kad tu staigās svētajā garā, kad tu esi ar svēto garu sadraudzībā. Jo pasaules lietām nekad nebūs ilgstošs prieks par pasaules lietām, zini? Un tas ir īslaicīgs, tas ir tagad uz brītiņu. Jo, ja tu priecāsies pa pasaules lietām, tā Bībele saka, tas tev vedīs prom no tā kunga. Vies prom no Dieva. Ja tu sāks priecāties pa pasaules lietām vairāk nekā par Dieva lietām, tad tu tiks vests prom no to kunga. Ja tu, piemēram, dievkalpojums, tu tev saprot svētdien, tā ir dievkalpojums, kur tie apmeklē dievkalpojums, un tu izdomās, braukt sauļoties, piemēram, Dievam nepatiks, tas zinat, nepatiks. Jo tikai Dievs dod paties prieku, tikai Dievs dod. Būs tikai īsts apmierinājums, tikai būs kopā ar Dievu, ka tu priecāsies par Dievu lietām. Jo Dievs vēlas, lai vienmēr priecīgs būtu Dievā tajā kungā. Tā Bībele tu saka,
Jo Dievs mums māca to, māca. Bībele mums to māca. Pat palasiet, kas ir rakstīts Bībelē, es palasīšu, kas ir rakstīts, ko viņš saka saviem mācekļiem pat. Viņš pat saka saviem mācekļiem, ka es, Jēzus saka, savas mācekļus, viņš saka, nepriecējieties, ka viņi spēja izdzīt, pat ļaunas gars nepriecējies. Nepriecējies, ka tev, nu, tik daudz nepriecējies par tām lietām, ka tev ļaunie gari paklausa, Bībele saka pareizi. Nepriecējieties, ka gari jums paklausa, bet priecējieties par to, ka jūsu vārdi ir ierakstīti debesīs. Mums jāpriecēs, ka mums ir mūžīgā dzīvība, ka mūsu vārdi ierakstīti dzīvības grāmatā, ka mēs esam glābti. Mums jāpriecēs par glābšanu. Un jādzīvo tā, lai mēs priecātos par to, ko Dievs mums ir Dievs, par mūžīgo dzīvību, par glābšanu, lai mēs un palīdzētu arī citiem cilvēkiem nonākt debesīs. Tas Dievam patīk, par to viņš priecājas. Un no tā viņš dod mums prieku. Viņa redzi, kā ko kungs brīdina mūsu caur pravieti. Jeremijas grāmatā 9.23 rakstīts, es to izlasīju no Bībeles. Klausieties, kas rakstīts Bībelē. Bet kas grib lielīties, lai lielās ar savu atziņu, ka viņš mani pazīst un zina, ka es esmu tas kungs. Ziniet, ko jums jālielās ir, saprot? Ar to kungu, ar Dievu jālielās, ne ar ko citu. Ja lielies, tad lielies ar to kungu. Ja tu lielies ar kungu, viņš Dievs ir priecīgs. Viņam patīk, ka lielās ar viņu. Visiems tas Dievs ir varens, Dievs ir brīnišķīgs. Un Dievam patīk. Dievs tā ir iekārtojas. Viņam patīk, ka tu visu laiku viņu cildini, ka tu viņu visu laiku viņu slavē, ka tu viņu pagodini. Oi, tad Dievs ir priecīgs. Nu, nekas slicā nenotiks. Ja tu slavēsi Dievu, tev vienmēr visas važas kritīs, viss sliktais aizies prom. Viss sliktais aizies prom. Es atceros tādu nu, gadījumu. Mājas grupiņa notika, ja. Un uz šīs mājas grupiņas sapulces atnāca viens jauns cilvēks, kas tikko iznāca no ieslodzījuma. Viņš arī gribēja, nu, uzzināt, kā tur tā mājas grupiņa. Viņš gribēja saprast, kas tur ir mājas grupiņā. Viņš pieklauvēja pie durvīm, nu, lai viņš arī grib piedalīties grupiņā. Un tādā grupiņā nu, sākās sarunas par Dievu, par kalpošanu Dievam. Nu, viņam sāk neinteresēt. Nu, neinteresanti tas palikt. Nu, viņš saprat, ka viņam visādas atkarības, visādas lietas tādas, nu, kas viņu verdzina, ka viņš nav brīvs no visādām atkarībām. Viņam tur patīk pīpēt, iedzēt, patīk un visādas lietas vēl joprojām viņam ir tādas atkarības. Un viņš nu, saka, ka viņam neinteresēs, jo viņš saka, iesprom. Viņam vajag citas, viņš gribēja citas palīdzību, citu palīdzību atnāca uz pie. Viņš domāja, atnāk šis grupi, no to mājas grupiņu, kad viņš dabūs citu palīdzību. Bet tie, viņi uzreiz viņam ne, viņa problēmām nepieskārās. Viņas nu, vienkārši runāja savā starpā. Un viņš saka, tagad slavēsim Dievu, viņš teica. Tas vadītājs teica, slavēsim Dievu, viņš teica, es iešu projām. Es negribu slavēt Dievu, viņš saka. Viņš saka, ja tu aizies, tad tu aizies ar visām savām problēmām, ar visām savām atkarībām. Bet tad paliks, tad tu redzēs, kas būs. Un viņš domā, iet prom, ne, un tomēr palika. Un viņš palika, sāk slavēt Dievu un iegūt pilnīgi brīvību. Visas atkarības aizgāja prom, viss. Un pilnīgi brīvs cilvēks palika. A, ja viņš būtu aizgājis prom, tad viņš būtu aizgājis prom ar visām savām atkarībām, ar visām savām... Pateicību Dievam. Visām savām lietām, kas viņu verdzināja. Tā kā, redziet, svarīgi ir Dievam, slavēt Dievu, pateikties Dievam. Nu, tu būs brīvs, tu būs brīvs. Tu būs brīvs no visu. Man jāika bija tāds gadījums. Jā. Es zināju, ka es dzirdēšu to stāstu. Tas vienkārši, es nezinu, es pareizi izstāstu, apmēram es tā izstāstu. Tas jau es gadu laiku atpakaļ to dzirdēju. Jo Dieva... Dievam nepatīk, ka viņu bērnu, tas kristiešu sirdis ir pilnas ar kaut ko citu, nevis ar viņu. Ja viņam kristiešiem, Dieva bērniem, citas lietas vairāk interesē nekā Dievs, viņam tas nepatīk. Dievam gribas, lai viņš ir pirmā vietā. Nekā, mums pie sienas ir tāds uzraksts. Ja Dievs ir pirmā vietā, tad viss pārējais ir savās vietās. Dievs grib, lai viņš ir pirmā vietā. Visās dzīves sfērās, visās situācijās.
Vienmēr viņš. Jo prieks nāk no Dieva klātbūtnes. Ziniet, no kurienes nāk prieks? No Dieva klātbūtnes. Jo Dievs ir prieka avots. Neviens cits jau tev nevar iedot to prieku. Ziniet? Tu jau nevar priecāties par to, ka kādam cilvēkam slikti iet, piemēram. Citiem jau ir jau ļauni prieki, es jau vienreiz tas stāstīju. Jāpriecājies jau par labām lietām, jo Dievs jau grib, lai mēs priecājies tāpēc iekš to kungu. Tad tas viss ir pozitīvi, tad tas viss ir labi, bet ir jau cilvēki, kas priecājies arī par citu nelaimēm, ziniet? Arī priecājies. Ir jau arī slikti prieki. Tā kā prieks ir nāk no Dieva klātbūtnes. 1. Tesaloniciešiem 5.16. Esiet priecīgi vienmēr un lūdziet bez mitēšanās Dievu. Lai tu būtu priecīgs vienmēr, tev jālūdz Dievs. Es tev teicu, katru dienu jālūdz. Un tad tu būsi priecīgs. Būs priecīgs. Citie, tad tu būsi priecīgi. Nevajag jau lūdzu pēc savām vajadzībām vienmēr. Vajag vienkārši slavēt Dievu, pateikties viņam. Godināt viņu, ne jau vienmēr ar lūkšanas saraksts, nu tagad nostāsies un tik vālē, man to vajag, man to vajag, man to vajag. Nē, Dievs jau grib, lai tu ir attiecības ar viņu draudzīgas, lai tu viņu slavē, pagodini, lai tu, nu tā vairāk. Nu, protams, var jau paprasīt arī, ka tev vajag, bet tas, lai nav noteicošais. Bībeles saka Salamana pamācībās 17.22 rakstīts, priecīgas sirds, tas ir priecīgas gars, neniet, ka sirds un gars ir viens un tas pats. Priecīga sirds, priecīgas gars ziedina vainas, un sagrauzis gars izkautē kaulus. Prieks ir garīgas zāles, ziniet? Prieks ir garīgas zāles, un prieka izpausmes ir grūti ielikt kādos rāmīšos, jo prieks dara dzīvi gaišāk. Pareizi, forši gadi ir prieks. 1. Jāņa 1.5. Šī ir tā vēsts, ko esam no viņa dzirdējuši un pasludinām jums, ka Dievs ir gaisma un viņā nav nekādas tumsības. Prieks ir mūžīgs, ziniet? Prieks ir mūžīgs. Prieka pēc mēs darām daudz tīkamas un derīgas lietas dzīvē. Nav tā, ka prieka pēc mēs darām. Un prieka īstenībā var atrast visur. Jo vienmēr būs kāds iemesls, par ko priecāties. Vienmēr būs kāds iemesls, par ko priecāties. Jo laime un prieks iet roku rokā. Nav tā? Nē, kā tu domā? Jā. Ja tu proti priecāties, tu esi laimīgs. Tāpēc, ja tu proti priecāties, tu esi laimīgs. Un ko es vēl sapratu, ka prieks pagarina cilvēka mūžu. Mātiņ, prieks pagarina cilvēku mūžu. Esi priecīgs. Tā, pēc labāk piepildīsim savus sirdis ar prieku. Daini, piepildīsim savus sirdis Sintī ar prieku. Halleluja. Halleluja. Jo Dievs ir izlēmis mums prieku dot. Viņš grib mums dot prieku. Un viņš to ir izlēmis dot savu svēto garu. Savu svēto garu prieku dot mums. Kad mēs atzīmstam no Dieva gara, mums tiek dots prieks caur svēto garu. Caur svēto garu. Dievs mums dod prieku caur svēto garu šodien. Jo svētais gars ir uz zemes šodien. Jēzus ir debesīs tēvam pie labās rokas, bet šeit uz zemes ir Dieva trešā persona svētais gars. Un svētais gars dod mums prieku šodien. Galatiešiem 5.22. Ir teikts, gara auglis ir mīlestība, miers, prieks. Un tā tālāk tur viss. Gara augli ir mīlestība, miers, prieks. Šis prieks ir tas, kas atšķiras no tā prieka, kad mēs dzīvojam bez Dieva. Bez cerības. Īstenībā, kad tu dzīvo bez Dieva, bez kādas cerības, kāds ir prieks? Par ko tu priecājies? Es padomāju, kādreiz, par ko tu kādreiz priecājies. Par ko priecājies? Par ko? Nav jau par ko priecāties īstenībā. Un šis svētā gara prieks, paliek par tad, ka tas prieks, ko piedāvā šī pasaule, ir pagājis. Tas prieks paiet, ko piedāvā pasaule. Bet tas prieks, kas ir no svētā gara, tas ir mūžīgs. Tas paliek.
tas paliek pat tad, kad tas prieks aiziet. Jo svētais gars, kā mēs zinām, ir sastādījis jauno derību. Svētais gars. Svētā gara iedvesmo cilvēku sarakstījuši jauno derību, un viņš ir tas, kas rada mums šo prieku. Un viņš ir tas, kas mums saka. Kas mums saka to? Priecājieties kungā vienmēr. Es sacīšu vēlreiz priecājieties. Svētais gars mums to saka. Caur šiem cilvēkiem. Caur šiem apustuļiem, caur tiem cilvēkiem, kas sarakstīja jauno derību. Caur šiem svētā gara iedvesmotiem cilvēkiem. Svētais gars to saka, viņš teica, priecājieties kungā vienmēr. Es sacīšu vēlreiz priecājieties. Tā ir gan drīz kā pavēle, nu, neteiksim, pavēle, bet tā ir vieta, ko Dievs mums saka. Filipiešiem 4:4. Tas ir viss, ko es gribēju pateikt. Tagad palūksim Dievu. Drusciņi palūksim. Varam palūkt? Nebija pārāk īs. Pietiks? Nu, es tā nesteidzos šodien, bet arī daudz nerunāju. Jūs jau zināt, ka man tur ir nodarbināts ar saviem sumīšiem. Es nespēju nu, daudz ko daudz pavadīt laika ar Dievu. Es domāju, visu laiku ar sunīšiem un tā, un man mazāk sanāca, ko pierakstīt un ko, par ko jau sludināt, bet bija labi, pareizi. Tāpēc palūksim Dievu, palūksim Dievu. Es lūdzu, Dievs, palīdz kungs būt ikdienā mums priecīgiem. Un lai mēs ar savu prieku esam par liecību šajā pasaulē. Un lai šī pasaule, es lūdzu Dievs, lai šī pasaule redzētu, ka tas prieks esi tu, ka tas prieks mums ir no tevis, ka tu, Dievs, esi sakne mūsu prieku, un ka nekāda ārējā apstākļa mūsu prieku nevar sabojāt un mainīt. Un palīdz Dievs mums būt uzticīgiem, paklausīgiem taviem bērniem, kungs, lai prieks ienāk katra mūsu dzīvē. To mēs lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Noderēja kaut kas par prieku? Nebija garš, bet nu, noderēja pareizi. Mums jāpriecājas. Jāpriecājas. Dievs grib, ka mēs priecājamies. Ir tenī kungā. Un īstenībā tenī kungā jau ir tas prieks. Dievs jau dod prieku. Un ziniet, kad mēs pavadīsim laiku ar Dievu, tas prieks mums būs. Jo man tā ir bijis, es tev saku, es tik pēdīgs un tik noskumt, un nekas. Es apsēžos gultā un sāku sarunāties ar Dievu, lasīt Bībeli, izlasīt kāds vairākas rakstītas no Bībeles, parunājos ar Dievu, slavēju Dievu, pēkšņi sāku, kaut kā izmainās viss atmosfēra. Un sākās prieks kaut kāds no iekšķinās. Un viss mainās un sākās, visās gribas darīt, bet tā bija tā kā tā, liekas, nu nāk kaut kā depresija, nu nāk kaut kā tāds pārbaudījumu, kaut kas, nu, ir slikti, kad sāc sevi Dievu, pirūt Dievu, godāt Dievu. Dievs dod prieku pēkšņi. Piedomājies, uzreiz mainās visa atmosfēra mājās. Vienkārši vajag pavadīt laiku ar Dievu lūkšanās, Bībās lasīšanā. Dievs dos prieku. Dievs ir prieka avots. Dievs ir pozitīvs. Dievs ir gaisma. Viņā nav tumsības. Dievā nav nekas tumšs. Dievām viss ir gaišs. Ziniet, Cindija? Viss ir gaišs. Dievam viss ir gaisma. Gaisma. Mēs esam gaismas bērni. Mums nav nekādas tumsības. Viss, kas ir pasaulē, viss tie tumsas darbi, tie mums nesaskat. Protams, mums iedraudzies arī ar pasaules, ar tiem cilvēkiem, kas nav neticīgiem, bet tas nenozīmē, ka mums viņiem jālīdzinās. Mums jābūt kā paraugiem, lai viņi seko mums. Nevis, lai mēs viņiem sekojam, bet lai viņi seko mums. Mums ir tā, lai ieraug mūsos prieku. Kurš tev sekoši, kurš cilvēks, tev nebūs prieks pareiz? Kurš tev gribēs ar tevim draudzēties, ka tev būs bēdīgs noskums? Viņi tik tev mierinās. Viņi atnāks tev mierināt. Tev vajag, lai nevis, lai viņi nāk tev mierināt, bet lai tu varētu viņus mierināt. Tev vajag būt kā gaismas nesējam šajā grīcīgajā pasaulē. Kā zemes sālim. Nevis tādam sālim, kas jārā metam, bet kas sāli, kas izņem visu to situāru no šīs grīcīgās pasaules un parāda gaismu. Parāda ka prieks ir tajā kungā, prieks ir labās lietās, prieks ir
tādās lietās, kas iepriecina Dievu, nodarboties ar sportu, iet kaut kur makšķerēt, priecāt, nesaka jau nevienu, visu laiku tev jāsieži baznīcā, bet tev vajag arī jāatrod prieks arī dzīvē. Tāpēc viss iet un prie... labās lietās, ne jau sliktās. Iedomies, ka tu ies kaut kur šitos darīt, tu iedomies, citiem šitos darīt, ja? Tas jau nebūs prieks, pareiz. Tur jau nekāds prieks nebūs. Kad tu meklēsi prieku kaut kādās tur nācis klubos un kaut kādās tur... kaut kādās tādās lietas, tas jau tikai būs prieki, kas tev pēc tam sagāndēs tavu dzīvi. Prieks jāmeklē tenī kungā un prieks jāmeklē labās lietās, labās lietās. Dievs jau radīs visu labu. Ir jau foršs arī aizbraukt pa Latviju kādā ceļojumā. Nav tā? Kādā ceļojumā var aizbraukt. Ekskursijā par mūsu zemi. Uz Latgali, paskaties skaistus ezerus. Uz Sabili aizbraukt Abavas Rumba. Tur Abavas Rumbas, tur smukas vietas. Jūs bijuši tur ir? Sabili, Abavas Rumba, tur. Kuldīgā Ventas Rumba smuka, tur. Tāls ir smuka, tur. Paskaties, Latvijā zini, cik foršas vietas. Ko mums jāskaita visu laiku uz tām ārzemēm? Tad pabim visu, zini, kā ir tie cilvēki, viņi bez Latviju visu nezinu. Uz Siguldu aizbrauc, no viņas tālu iebrauc, te patās. Zini, kā ir rudenī, kur cik tur skaisti Siguldā. Oi, forši tur ir. Lai Siguldā esi bijusi, kad ir, nu, visu tās, nu, tās vietas, tās pastaigas. Nu, kur viņa tās parks, tas parks. Tas ir Gaugas nacionālais parks, kas ir skaitās tur. Smukvis tur. Tā kā mums jau skaista zeme, pareizi. Priecāties vai par to? Vēl nalā var iet. Tas jau nav tādā sliktā nozīmē, tā nalā, tas ir tā. Varā vieta, nā, tu domā, ka tā ir vēl, tas ir tāds vienkārši nosaukums. Nosaukums, tas ir vienkārši. Ragana vēl skaista vieta. Ragana nosaukuma tāda ir, bet nevajag to ieteikmēties, es domāju negatīvi. Pasmaidīt par tiem nosaukumiem. Palūksim par vajadzībām tagad. Par mani palisīti. Palisīti. Man mātiņi var izslēgt tagad, beidzās viss. Kaut kas noderēja, jā? Noderēja viss? Es pierakstīju, aizsūtīju, palisēju. Lai viņi priecājas. Ka prieks ir vislabākās zāvēlēs. Prieks ir vis... Jā, ir arī prieks ir vislabākās. Ziniet, ka cilvēks var ilgāk dzīvo, kad viņš priecājas. Es priecīgi cilvēku. Elīna, ka tad būs priecīgi, tu ilgāk dzīvos. Ja, vai. Prieks, vai prieks, tad tu ilgāk dzīvosi un viss tev dzīvē būs labāk. Un būs veselība arī būs, neslimos. Mātiņi var slēgt ārā, mēs tā palūksim par vajadzībām. Uzliksim uz sienas. Kur tāfela? Tāfela ir uz durvīm, es varu iemest iekšā.